Draugi, esiet sveicināti! Mans vārds ir Kaspars Simonovičs, un jūs esat pieslēgušies Elizejai. Lai kā varbūt negribētos par to domāt, katra cilvēka dzīvē pienāk noslēgums. Visi esam mirstīgi. Ko ar to darīt? Kā uz to reaģēt? Sīraha gudrības grāmatai ir kāds padoms. Atkarībā no tā, kas tev ir, dari labu sev pašam, dēls. Bet kungam ziedo cienīgus upurus. Atceries, ka nāve neaizkavēsies, un tev vēl nav parādīts līgums ar mirušo valstību. Dari labu draugam, pirms mūžs tev ir galā. Sniedzies un pēc savām iespējām dāvā. Nelaupi, kas pienāks pašam no labām dienām. Tava daļa no ilgošanās pēc labā, lai nepaiet garām. Vai gan neatstāsi citam savu pūliņu augļus? Vai tad tevis sastrādāto nesadalīs lozējot? Sniedz un ņem, un valdzinājumam ļaujies. Mirušo valstībā izpriecis neatrast. Kā apmetnis noveco viss, kas no miesas, jo mūžs sens ir likums. Tev jāmirst. Kā lapas, kas kuplā lapotnē zeļ, dažas krīt un citas plaukst, tā no miesas un asinīm dzimušie. Viens mirst, otrs dzimst, ik darbs trūd un zūd, un līdz ar darbu darītājs. Pirms daudziem gadiem satiku un iepazinos ar kādu vecāku vīru, kurš stāstīja par savu izsūtījumu uz Sibīriju. Par to, kā cilvēki centās to visu izturēt, saglabāt cerību un pēc iespējas turpināt dzīvot. Vienai daļai tas izdevās pateicoties paļāvībai uz Dievu. Citi tieši izsūtījuma pieredzes dēļ zaudēja savu ticību. Tas liek secināt, ka ne jau dzīves notikumi paši par sevi visu izšķir, bet gan tas, ar kādu attieksmi tiem ejam cauri. Un savādā kārtā divi cilvēki var rīkoties identiski vienādi, taču notiekošā būtība un vērtējums ir pavisam atšķirīgs. Piemēram, Sālamana mācītāja grāmatas padoms ir līdzīgs Sīraha gudrības grāmatā pierakstītajam. Ej un ēd savu maizi ar prieku, dzēr līksmā prātā savu vīnu, Dievam patīk, ko tu dari. Ko tava roka spēja izdarīt, to dari ar visu spēku, jo tur nebūs ne darba, ne domas, ne zināšanas, ne gudrības, kapā, kurp tu dodies. Citiem vārdiem sakot, dzīve ir īsa, tas nekas, baudi, priecājies, esi pateicīgs par labo. Tajā pašā laikā pravieša Jesajas grāmatā varam izlasīt izteikti negatīvu vērtējumu kādu cilvēku šķietami identiskai rīcībai. Redzi, līksme un prieks, kauj vēršus, slaktē āvis ēd gaļu un dzer vīnu, ēdīsim un dzersim, jo rīt mēs mirstam. Šeit izpaužas pavisam cita attieksme. Dzīve ir īsa, ārprāts, baudi, priecājies, kamēr vēl vari. Vienā gadījumā prieks izriet no pateicības, otrā gadījumā tas drīzāk ir izmisīgs mēģinājums aizmirsties. Jā, mēs nezinām, kas mūs sagaida viņpus dzīves robežas. Jā, skaidru un nepārprotami mēs apzināmies tikai šo mirkli. Taču ar to pietiek, lai būtu par ko pateikties, lai apzinātos, ka arī šis īsais brīdis ir Dieva rokās. Tāpat kā šī diena un visa mūžība. Lai mums izdodas!